Nu jā, svaigākie skrāpējumi, viņus ir labi atpazīt pēc tā, ka te ir svaigas smiltis atsegušās. Smilšakmens ir diezgan trausls. Ja senākie skrāpējumi vai tie, kas ir vēsturiski, ir tādi jau pilni ar dzīvību, pieauguši pilni ar augu valsti, kā piemēram tur var redzēt ļoti mazas ķērpīšas. Gaujas Nacionālā parka dabas centra vadītāja rāda kārtējo skrāpējumu. Vandāļa rīcības dēļ ar laiku gūtmaņa ala senās liecības var arī zaudēt. Tad izzūd daudzas sugas, kurām smilšakmens ir ļoti nozīmīga vieta. Nu jā, Gaujas Nacionālais parks ir vien tāda liela teritorija, kurai ļoti daudz smilšakmens atsegumi. Un smilšakmens atsegumi kā vēstures liecība ar visu to, kas uz viņa aug, un ar kādiem arī senajiem skrāpējumiem, protams, kas dod pamatu vēstures izpētei. Gūtmaņa alu vieni gadu apmeklē ap 300 tūkstošiem cilvēku. Un tā iedomājoties, tie ir teorētiski, ja šie ir 300 tūkstoši apmeklētāji gadā, un katrs no viņiem samazina smilšakmens slāni, tad pēc cik gadiem mēs šeit varbūt vairs neskatīsimies uz šādu te gūtmaņalu, jo arī tātad samazinoties slānim var rasties papildus nogruvumi, erozija. Vidzemē, kur atrodas daudz smilšakmens atsegumu, kur vēstures sniedz pat 380 miljonus gadu senā devona periodā, skrāpējums dabas objektiem ir izplatīta problēma gandrīz visās vietās. Tomēr pieķert vainīgos ir sarežģīti. Kad bija gadījums, kad arī inspektors bija apmeklētājs atnāca pie inspektora un norādīja, ka lejā pie Vadzema klintī notiek skrāpējums, tad inspektors uzreiz devās lejā pie klintīm, bet nu, tajā brīdī tad atkal tas skrāpētājs, kas bija bijis viens no mazajiem bērniem, tad šo darbību neveic līdz ar to, nu, tā kā netika pieķerts, bet vecāki tika brīdināti par to, ka nu, tas nav atļauts. Uzrunāto apmeklētāju viedokļi par šādiem skrāpējumiem dalās. Ja tas ir vandālisms, protams, tas ir ļoti slikti, bet es neteiktu, ka tas neglīti, tas ir normāli. It's okay. It's fine for me. Nu, es nezinu, tur jau visu mūžu cilvēki ir kaut savus vārdus un iniciāļus likuši. Es domāju, ka tā jau ir tāda, kā nu, ne tradīcija to nevarētu saukt, bet nu, jau pieredums. Lai kontrolētu noteikumu ievērošanu, dabas aizsardzības pārvaldes vides inspektori arī regulāri veic teritorijas kontroli un regulārs apsekojums. Par dabas pieminekļu bojāšanu var piemērot sodus fiziskām personām līdz 1000 eiro, bet juridiskām personām līdz 2400 eiro, kā arī iespējama krimināla atbildība. Miks Kuncevičs, Dāvids Ieviņš, Latvijas televīzija.